bet mēs nevaram vienīgi balstīties uz šī goda cilvēka darbu, to, ko viņš ir darījis visu mūža garumā. Paldies patreiz tam, kad ir vēl viens veiksmīgs projekts, tā ir mūsu hokeja komanda Rīgas Dinamo. Vai mēs neatceramies? Vai mēs neatceramies to, kā tika uztverts šis projekts, kā viņš tika dēvēts par kārtējo Kremļa projektu, ka mēs atgriežamies pie nepareizā nosaukuma Dinamo. Bet es domāju, ka visi tie hokeja fani, kas šeit vācās regulāri uz šīm spēlēm, ir saprati, ka tieši pateicoties tam, ka mums ir Rīgas Dinamo, mēs esam iegūši lielāku atpazīstamību, atkal atgādinājuši par Latviju. Tas ir veicinājis biznesu un vienlaicīgi tas ir arī stiprinājis mūsu hokeju un mūsu komandas meistarību. Ja nebūtu šī veiksmīgā projekta, tad Rīgas Dinamo nekādā gadījumā nebūtu iegūsi 7. Vietu pasaules čempionātā, jo tikai savākšanās uz vienu čempionātu, tad, kad visi spēlē dažādos klubos, neko labu garantēt nevar. Šādu piemēru ir daudz, ko mēs varētu šodien apspriest, bet kāpēc mēs esam sapulcējušies, lai runātu, kā iziet no krīzes? Es varu teikt to, ka šodien laikā, kad tiešām šo jautājumu uzdot katrā ģimenē, ir pienācis laiks runāt par skaidru stratēģiju. Šajā priekšvēlēšanu laikā es esmu vēlējies izsūtīt visiem rīziniekiem biznesa plānu, kādi projekti ir iespējami Rīgā. Tie tika iezīmēti avīzē, kuru mūsu partija izplatīja, tie bija 43. Man daži ir uzdevuši jautājumu, kāpēc starp šiem projektiem nav projekta Imantā vai Zolitūdē vai vēl kaut kur. Cilvēki ir nopietni studējuši šo kartu. Es varu teikt to, ka tā ir bāze, no kuras mēs atspersimies. Ik viens uzņēmējs, ik viens cilvēks, kuram ir iniciatīva, varēs nākt un ierakstīt savu vārdu vēsturē, piedāvojot jauns projekts. Ir jāsaprot to, ka šodien daudziem uzņēmējiem ir labas idejas, bet viņiem nav politiska atbalsta. Un ja valsts šodien nav spējīgi nodrošināt šo atbalstu, to nodrošinās Rīga. Un kādas tad ir tās mūsu iespējas? Pēdējā laikā ļoti daudzi ir teikuši, ka Šlesers, būdams par satiksmes ministru, ir kļūst par aviācijas ministru. Man pārmeta valsts kontrole, man pārmeta konkurences padome. Ļoti daudzi teica, ka šī politika nav bijusi pareiza, jo visur jau tā attīstība ir bijusi diezgan veiksmīga pēdējos gados. Tikai, diemžēl, sākoties krīzēm, mēs konstatējām, ka šodien Lietuvā, Igaunijā, Viļņas un Tallinas lidostas praktiski bankrota priekšā. Gada griezumā kritums varētu būt līdz pat 50%. Un kas tad notiek Rīgā? Aprīlī lidosta Rīga strādāja ar 20% pieaugumu. Maijā tie būs apmēram 15% un gada griezumā tie būs vairāk nekā 10%. Pagājušā nedēļā Rīgas lidosta tika atzīta par labāko lidostu Ziemeļa Eiropā, tikai tāpēc, ka viņi strādā joprojām ar pieaugumu. Vai tā ir nejaušība? Nē, tā nav nejaušība. Tas ir mērķtiecīgs plāns, tā ir mērķtiecīga stratēģija, kas tika realizēta. Mēs sapratām, ka Latvija ir maza valsts, un bez tranzīta mēs neizdzīvosim. Un šodien mēs redzam to, ka lielākā daļa visu to pasažieru, kuri turpina lidot savu Rīgas lidostu, tie ir tranzīta pasažieri. Ko tas mums nodrošina? Tas nodrošina to, ka mēs pēdējo gadu laikā par daudziem tūkstošiem esam palielinājuši nodarbināto skaitu lidostā un avios sabiedrībās. Tas nodrošina to, ka no Rīgas uz apmēram 70 dažādām pilsētām ir iespējams aizlidot, laikā, kad Viļņā ir tikai 10 maršruti palikuši un Tallinā kādi 15. Jā, mēs esam pārņēmuši Viļņas tirgu, jā, mēs pārņemsim Igaunijas tirgu, jā, un tas paliks uz mūžīgiem laikiem. Vismaz vienā jomā ir acīm redzami rezultāti. Un šodien piedaloties Transbaltika konferencē, kurā piedalījās pārstāvji no dažādām valstīm, arī no Igaunijas, Lietuvas, es skaidri arī deklarēju, ka jūsu galvenais lidojuma centrs vienmēr nākotnē būs Rīga. Jūsu neveiksmīgā politika, diemžēl, nodrošināja to, ka jūs strādājat pie dažādiem maziem projektiem. Lietuvā ir trīs lidostas – Viļņā, Kauņā, Palangā, un gala rezultātā viņi spiesti lidot savu Rīgu. Ja tas ir veiksmīgs projekts, kurš attīstījies pateicoties stratēģijai. Un jāsaka to, ka šodien stāv rindā investori,
Šo projektu, kas saistīts ar lidostas attīstību, ir gatava finansēt gan Deutsche Bank, gan Airbus, gan amerikāņu finanšu milzis Goldman Sachs. Tās investīcijas var būt apmēram 300 miljonu eiro līdz pat 500 miljonu eiro, tikai viņas ir jāpaņem. Ir jālaiž iekšā investori, kas ir gatavi nākt, protams, aizstāvot Latvijas intereses un tā tālāk. Bet tās ir darba vietas. Pirmkārt, tās būs darba vietas būvniekiem. Un tas nav izdomāts projekts, tas ir pilnīgi reāls. Un tad, kad daudzi teica, ka nav reāli, ka mēs sasniegsim 10 miljonus, tad šodien daudz saka, jā, 10 mēs sasniegsim, jo viņi redz, cik veiksmīgi mēs attīstamies. Bet es saku, ka mums vajag 30 miljonus. Un daudz saka... Un es varu teikt to, ka es mācos no piemēriem, kurus es redzu daudzās pasaules valstīs. Viena neliela pilsētiņa ar nieka 680 tūkstošiem iedzīvotāju, kas ir mazāk par Rīgu, ir veiksmīgi attīstījusies. Šī pilsētiņa vārdā Frankfurta pie Mainas. Šo pilsētu visā pasaulē pazīst kā starptautisku biznesa un finanšu centru, kā starptautisko lidojumu centru. Šī mazā pilsēta, šai mazai pilsētai lidosta, kura apgroza šodien 54 miljonus pasažīru. Protams, lielākā daļa ir tranzīts. Un tad, kad es uzdevu jautājumu šīs lidostas vadībai un šī reģiona ministram, cik tad cilvēki strādā šajā biznesā saistībā ar aviāciju, viņi teica 140 tūkstoši cilvēku. Un principā Frankfurta zina, ka viņiem ir trīs galvenie projekti, kas ir bijuši veiksmīgi, kāpēc viņi ir kļuvuši par pasaules biznesa centru. Numur viens, tā ir lidosta, jo tā padarīja iespēju daudziem cilvēkiem atbraukt uz šo pilsētu no visas pasaules. Numur divi, tās ir bankas, kuras starp citu arī Latvijā ir, neskatoties uz krīzi, viņas ir un attīstīsies. Un numur trīs ir izstāžu biznesa. Frankfurta Messe veiksmīgākā kompānija visā pasaulē pēc biznesa rezultātiem. Un jāsaka to, ka vairāk kārtīgi tiekoties ar šo kompāniju gan Vācijā, gan šeit Latvijā, viņi skaidri pateikuši, ja jūs attīstīsiet lidostu, mēs nāksim iekšā. Mēs esam gatavi piedalīties šādā projektā. Rīga ir ārkārtīgi izdevīgā vietā izvietota, jo Eiropā ir trīs galvenās izstāžu biznesa vietas. Tā ir Frankfurta, tā ir Milāna un Parīze.